Somija ir viena no tām valstīm, kas saglabāja obligāto militāro dienestu cauri 10 gadiem, arī miera laikā, atceroties Padomju Savienības uzbrukumu Otrajā pasaules karā. Spriedzes klātbūtne reģionā ir jūtama arī mūsdienās. Tas, ko jūs redzējāt daudzu gadu garumā, ir Krievijas militārās klātbūtnes palielināšana ziemeļos netālu no Somijas līdz pat Norvēģijai. Un tas ir noticis daudzu gadu garumā. Mēs esam redzējuši ne tikai Krievijas militāro spēku palielināšanu, bet arī pašlaik pieredzam, ka Krievija un Putins ir gatavs izmantot militāru spēku pret kaimiņiem. Katru gadu Somija apmāca teju 21 tūkstoti cilvēku, kuri tiek iesaukti obligātajā dienestā. Pēc šī dienesta cilvēki tiek ieskaitīti armijas rezervistos, un ik gadu no rezervistiem aptuveni 10 tūkstoši iziet kvalifikācijas celšanas kursus. Runājot par tehnisko nodrošinājumu, sauzemes spēku rīcībā ir aptuveni 650 tanku, no kuriem trešdaļa ir Vācijā ražotie Leopard modeļa tanki. Vienlaikus Somija tiek dēvēta arī par valsti, kurā ir Ziemeļu un Rietumu Eiropā spēcīgākā artilērija, kurā ietilpst aptuveni 1500 dažādu ieroču vienību, haubicas, zenītlielgabali un raķešu palaišanas iekārtas. Somija arī paziņojas par pretraķešu radaru sistēmu iegādi, un bet vienlaikus valsts izmanto pretgaisa aizsardzības sistēmas NASAMS 2, un tās rīcībā ir aptuveni 650 pretgaisa aizsardzības raķešu. Bet jau tagad ir zināms, ka Somija ir parakstījusi līgumus par papildu bruņojumu iegādi. Somijas sauzemes spēku rīcībā ir arī orbiter tipa bezpilota lidaprāti. Tas, cik daudz šādu ierīču ir valstī, netiek izpausts, bet zināms, ka valsts gatavojas iepirkt līdz pat 2000 bezpilota lidaprātu no ASV ražotāja, kura dronus izmanto arī ASV armija. Un vienlaikus Somijas bruņoto spēku instruktori jau vairākus mēnešus ir iesaistīti Ukrainas karavīru apmācībā darbam ar rietumu valstu ieročiem. Runājot par Somijas gaisa spēkiem, tad gaisa spēku rīcībā pašlaik ir 61 F-18 iznīcinātājs. 2026. gadā sāksies pakāpeniska šo iznīcinātāju nomaiņa pret pasaulē modernākajiem iznīcinātājiem jeb F-35 Lightning II. Papildus reaktīvajai flotei Somijas gaisa spēku rīcībā ir vairāki desmiti mācību un transporta lidmašīnu, kā arī novērošanas radari, kuru darbības rādījus ir teju 500 km. Somijas jūras spēku flotē pašlaik ir 4 komandu kuģi, 5 mīnu kuģi, 8 raķešu kuģi, 3 pretmīnu kuģi un vairāki desantu kuģi. Somijā pašlaik tiek būvētas daudzfunkcionālas un modernas korvetes, kura nodošana eksploatācijā paredzēta līdz 2029. gadam. Neskatoties uz faktu, ka Somija ir jaunākais NATO biedrs, tā ir bijusi aktīva dalībniece vairākās NATO spēku mācībās, tostarp mācībās, kas norisinās virs Baltijas jūras reģiona, kā arī pašā Baltijas jūrā.